Re! Viss ēters ir te! Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība atzinīgi vērtē valdības piedāvājumu apmaksāt visus skolotāju darba pienākumus. Tomēr solidaritātes vārdā streiku pagaidām neatsauc. Pirms neilga laika ir beigušās arotbiedrības un valdību veidojošo koalīcijas partiju sarunas, un no tām atgriezusies mana kolēģa Vita Anstrete, kas pievienojusies man studijā. Sveika, Vita! Saki, Labvakar. Kāds ir šis rezultāts sarunām vai ir panākts kompromiss? Jā, nu, kā tu jau teici, pirms 5 vakarā noslēdzās otrās sarunas ministru kabinetā, uz kurām nāca arotbiedrības puse un valdības pārstāvji. Taču ilgi gaidītā ziņa par to, vai ir panākts kāds kompromiss vai nav, un tādējādi vai streiks būs vai nebūs, izpalika šovakar, jo tādas vienošanās pagaidām nav panākta. Valdība arotbiedrībai piedāvā 56 miljonus eiro pedagogu algu kāpināšanai un slodžu izlīdzināšanai jau nākamgad, un pēc premjera teiktā tas ir vēsturiski lielākais piedāvājums. Taču tas skartu tikai vispārējās izglītības skolotājus pamatskolās un vidusskolās, un arotbiedrība īsti to negrib pieņemt, jo streikot gatavi ir arī bērndārs pedagogi profesionālajā izglītībā un augstskolās, un pēc arotbiedrības vārdiem pieņemot šādu piedāvājumu varētu sašķelties nozara un bērndārs pedagogu, piemēram, aizplūst uz sākumskolā. Un arotbiedrība devās uz šīm sarunām ar vēlmi pieprasīt vēl lielāku naudas summu, lai vismaz daļai kā nāktu pretī kaut vai tiem pašiem pirmsskolu pedagogiem, bet nu, tāda vienošanās izpalika. Līdz ar to arī konkrētu lēmumu šovakar arotbiedrības līderi nepieņēma, bet sasaucu jau otru ārkārtas padomes sēdi, kas notiek šajā mirklī, un tajā tad arī tiks pieņemts lēmums, vai pieņemt šos 56 miljonus eiro un tad tādējādi vēlāk tad risināt arī citu pedagogu problēmas, vai kā pārdalīt šos 56 miljonus eiro pa mazumiņam, lai visiem pietiktu, vai tomēr iespītēties un teikt, ka nē, mēs streikosim un atteikties no šī piedāvājuma. Tā kā tas lēmums varētu arī būt šovakar vakarā zināms, un tad rītdien ar to jau arotbiedrība atkal dosies uz valdību pēcpusdienā un informēs pārstāvis. Un, protams, ja viņi izlems streikot, nav izslēgts, ka šis te piedāvājums 56 miljonu eiro var arī vienkārši aiziet gar degunu. Paldies tev, liels Vita. Tātad turpināsim sekot ziņām līdzi. Un tā bija tātad mana kolēģe Vita Anstrete, kas nesen atgriezusies no valdības nama, kur šodien tikās izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība ar valdību veidojošo koalīciju partiju pārstāvi.